Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem, kur 10. Nodaļā, 14. Pantā, apustulis raksta tā. Kā lai dzird, ja neviens nesludina? Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu šajā vakarā atkal mūs sapulcini savā klātbūtnē, jo Tavs tuvums ir tas, kas mūsu dzīvēs visvairāk mums var palīdzēt un ir vajadzīgs. Tavā tuvumā dzīst mūsu bēdas un brūces, Tavā tuvumā mēs smeļam kādu iedvesmu un spēku atkal dzīvot. Tavs tuvums ir tas, kas mums atklāja, kas mēs esam un kas esi Tu. Tu patiešām šo pasauli esi radījis, tā mēs ticam un zinām, ar labu nodomu un labu mērķi. Tu esi devis mums ne tikai šo dzīvi, bet arī mūžīgās dzīvības apsolījumu. Un mēs arī zinām, kas ir tavs mērķis. Tu esi gribējis dalīties ar mums savā gaismā un mīlestībā. Mūsu dzīves dziļākais saturs ir patiešām saņemt no tevis un piedzīvot to lielo bagātību, ko slēpj tavs sirds. Tāpēc Tu esi devis mums tik daudz spējas, lai mēs daudzos un dažādos veidos varētu Tevi izbaudīt. Ne tikai caur to labo, kas šajā pasaulē notiek, bet arī caur to, ka mēs savā sirdī, savā prātā, savā dvēselē Tevi iepazīstam un redzam to, kāda tad īstenībā ir Tavas mīlestības pilnība. Mīļais Dievs, mēs pateicamies, ka mums ir šāda iespēja Tevi tādā veidā pazīt, ka mēs drīkstam zināt, kas īstenībā ir Tavs nodoms. Jo mēs saprotam, kungs, ka mēs, kas šajā pasaulē piedzimstam, sākumā to visu neredzam un nesaprotam. Būdami mazi bērni, mēs esam tik cieši saistīti ar savu ķermeni, ar savām sajūtām, ka mēs dabiski izveidojamies par maziem egoistiem, kuri domājam par to, lai labāk justos, lai būtu pēduši, kuriem dzīves prieks ir tas tiešais sajūtu līmenis. Un pat, ja mēs pēc tam augam un izaugam, un mūsu rīcībā ir aizvien jaunas spējas un talanti, ko tu patiesībā jau no sākuma mums esi paredzējis dot, var tā gadīties, ka mēs visu savus talantus, visas savas spējas lietojam, lai vienkārši kā tādi mazi bērni apmierinātu savas šī mirkļa vajadzības un sajūtas. Taču tu gribi mūs pamodināt. Tu gribi mūs izraut laukā no tā, ka mēs mēģinam iegūt laimi šeit un tagad, šajā pašā mirklī un atkal piedzīvojam vilšanos, ka nav gluži tā, kā mēs gribam, ka vienmēr ir kaut kas, par ko raizēties un rūpēties un kas mums nepatīk. Tu mūs aicini dzīvot citādu dzīvi. Tu mūs aicini redzēt tos lielos mērogus un neticēt tikai tam, ko acis un sajūtas mums rāda, bet uzticēties tavam lielajam, plašajam, lielajam nodomam, kādēļ tu esi mūs veidojis. Tāpēc, kungs, mēs pateicamies, ka mums ir iespēja dzirdēt tavu evaņģēliju vēsti. Jo ne jau velti apustuls šodienas lozungā saka, kā tad mēs varētu dzirdēt, ja mums nesludinātu, kā mēs varētu saprast, ja mums nebūtu dots tavs vārds. Bet mums ir šī tava žēlstība, tas, ka mēs varam par tevi domāt un ka mēs varam lasīt tavus vārdus, ka mēs varam dzirdēt tos, ka mēs varam pārdomāt tos. Tavs tuvums, kungs, caur tavu vārdu kļūst pieejams. Un mēs sākam saprast ne tikai to, kas šajā brīdī mūsu dzīvē notiek, bet arī to, kāpēc mēs vispār esam un kas ir tavs lielais nodoms. Kungs, reizēm ir īpaši tumšās naktīs un grūtos dzīves posmos. Tas ir vienīgais, kas mūs tā pa īstam paceļ un uztur. Mēs saprotam, viss nebeidzas ar to, ko mēs varam aptaustīt un redzēt sev līdzās. Tāpēc, kungs, paldies Tev par Tavu vārdu, kas mūs savieno ar Tevi, kas ļauj mums jau tagad būt mazliet tās lielās nākotnes dalībniekiem. Kungs, Tavās rokās mēs atkal ieliekam sevi šovakar. Un mēs lūdzam, ka domājot par mums un mūsu mīļajiem,
par mūsu zemi un par šo laikmetu. Redzot visu to, kam vajadzētu būt savādāk, vai ko mēs gribētu, lai tas ir savādāk, mēs nekad neaizmirstam, ka mēs nākam no Tevis un piederam Tev. Lai tas dod mums šo dziļo mieru, ka mēs lūdzam nevis kā izmisuši, kā tādi, kas nezinām, ko Tu par mums domā un vai Tu gribi mums to labo dot, bet ka mēs Tevi lūdzam kā Tavi bērni, kā tādi, kam ir sludināta Tavas mīlestības vēsts un kas esam to sadzirdējuši. Kungs paēdina mūsu dvēseli ar savu tuvumu, lai varam šajā vakarā sajust to mieru un to prieku, ko dod Tava klātbūtne, Tava gara tuvums. Tavās rokās mēs ieliekam sevi šajā naktī un visos mūsu tālākajos ceļos. Pieņem mūs un vadi mūs pēc Tava prāta. Bet pāri pavisām citām lietām, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mūsos ir ielicis, un kurus viņš turpina sacīt un ļauj arī mums lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.